Nu, kur bija? Tu sēdēji tā kā tāds. Kur tu vakar biji visu nakti? Oj, deg man. A kad tu aizies uz to dāndāvis tad? Es vēdu parīt. Būs pa vēlu. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka Ivē teica, ka tur stāv cilvēki. Nu, nu labi, tā alga liela tur nav, bet nu, tomēr kaut kas ir. Tur var no virtuves kaut kādas produktus dabūt. Paskaties, kā viņi noēdusies. Un domā par to kredītu, ko mēs darām. Jo viņi jau neliksies mieru. Var paskaidrot? Es pagājušu mēnesi nomaksāju. Un kas tas ir? A kā tu domā tagad, cik te ir 200 eiro? Kur mēs viņus ņemsim? Kā tu vispār var līst klāt? Es nezinu. Man nav ko teikt. Nomaksās. Mums ir 6 kredīti. Šitas ir 7. Vajadzēja naudu. Kam? Kam tev 200 eiro? Ai, vispār es negribu runāt. Gribēs vēl? Nepavēs. Nu, tev īsim. Mums ka boyfriends raksta? Jā, jā. SMS kredīts. Tas mums lielākais. Klausies, tev jāiet uz to bērndāvus. Mēs savādāk nesavilksim kādus kopā. To apjēdzi, jā, savā. Parīt. Klausies, es sazvanīšu Ivetu, jā? Un tu aizies tagad uz to bērndāvus, jā? Nē, es aiziešu rītdien. Nē, tev šodien jāaiziet, jo es sarunāts, ka tu būsi šodien. Nē. Šodien es aiziešu uz zaļu audzētāju kongresu.